Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrība ir uzsākusi pirms streika procedūru. Veselības ministrija nav pildījusi martā panākto vienošanos par to, ka gadījumā, ja ministrijai tiek šogad piešķirti papildu līdzekļi, tad starp to izmantošanas prioritātēm jābūt darbinieku atalgojuma pieaugumam. Zināms, ka veselības aprūpē pirms diviem mēnešiem pārdalīti papildu 140 miljonu eiro, taču tagad ministrija norādījusi, ka vienošanos nepildīs, jo priekšplānā ir citas prioritātes. Prioritāte esot pakalpojumu sniegšanu pacientiem, nevis darba samaksa nozares darbiniekiem. Beidzot ir jāsaprot, ka bez vajadzīgā darbinieku skaita nebūs ne saulaicīgu, ne kvalitatīvu, nekādu pakalpojumu pacientiem. Būs tikai bezgalīgas rindas un ciešanas. Kolektīvā interešu strīda prasības iesniegtas šodien un veselības ministrijai ir 3 dienas laika atbildes sniegšanai. Arodbiedrības priekšsēdētājs cer, ka jautājumu izdosies atrisināt sarunu ceļā.